Labdien visiem! Mani sauc Sarma, un tātad šo video uztaisīšu tieši tiem cilvēkiem, kas ir tikko nolēmuši pamēģināt un apskatīties, kā strādā projekts Profitbox. Ja? Iziesim cauri ekskursijā tieši kabinetam, lai jūs varat saprast, kur ko atrast, lai tas ir vienkāršāk un saprotamāk. Tātad pirmām kārtām, kad jūs noreģistrējaties, jums tiek atsūtīta tātad vainu saite, ja, vainu arī tas saucamais bots, ar kuru jūs varat arī jau iepazīties ar īsu informāciju un tad pa taisno no bota noreģistrēties. Gluži vienalga abās versijās, kā jūs noreģistrējaties, jūsu sistēmā redz jūsu sponsors un var ar jums sazināties. Šeit jūs redzat šo te saucamo lietotājvārdu, ko jūs izveidojat pie reģistrācijas. Reģistrējoties vēl ir noteikti jāatcerās, ka tātad jūs izveidosiet username. Jā, tas jau kādu sakritīs, tātad būs jāpamaina. Būs vajadzīgs noteikti e-pasts, bet e-pastu liekat tādu, lai jūs pēc tam vai mazums, vai kaut ko atjaunot, lai jūs varat sazināties tieši ar tātad palīdzību, jā, projekta atbalsta centru un tātad kas vēl ir ļoti svarīgi, ja? Tātad, ja mēs skatāmies no datora, tad jūs redzēsiet visu šādu, kā es jums rādu. Ja? To pašu jūs varat darīt arī no telefona, nav pilnīgi nekādas atšķirības, jūs varat darboties, visu izdarīt arī caur telefonu, kā kuram ērtāk, man ir ērtāk caur datoru, es lietoju datoru. Un lūk, tātad, ja jūs skatāties no datora, tātad viss sadaļa ir šeit sānā. Savukārt, ja jūs būsiet no telefona, jums būs jāatver augšā papildus tātad, tāds panelītis, kurā jūs redzēsiet šos te uzrakstiņus, ko jūs redzat šeit sānā. Ja? Vienīgā atšķirība. Un tātad jūs varat izvēlēties divas valodas, tātad nomainīt no krievu uz angļu, ja? Kā jums ērtāk. Ja? Un pats galvenais, kas jums ir pirmām kārtām jāizdara, jums ir tātad pie reģistrēšanās ir arī tāda neliela dāvana, tātad informatīvais bots un bots, kurš jums rāda pilnīgi katru soli par to, kas notiek jūsu projektā. Uz botu tātad es parādīšu pašās beigās, kā viņš izskatās, bet kas tad vēl šeit ir kabinetā. Tātad pirmām kārtām jūs redzat to, ko jūs esat nopelnījis. Ja, jūs šeit varat arī apskatīties katrā platformā, gan Profitboxā atsevišķi, gan Bomboxā atsevišķi. Ja. Tādā veidā jūs varat arī nolādēt šo čeku, lai jūs varat izmantot, aizsūtīt kādam draugam, lai var redzēt, ka jūs tiešām arī kaut ko pelnat šādā projektā. Šeit jūs redzat visus partners, kas ir jūsu tātad grupā. Jūs redzat savus personīgos un jūs redzat tos, kas ir aktīvi. Ir arī brīžiem tādi cilvēki, kas ir noreģistrējušies, bet varbūt vēl nav aktivizējušies. Ar viņiem var sazināties, iedot vairāk informāciju un tad izlemt, kā tas cilvēks darbosies tālāk. Ja? Tātad, ja mēs gadījumā gribam tātad izvadīt naudu, tad viss notiek tātad saucamo grāmatvedību. Šeit jūs augšā redzat summu, kas jums ir iekšā. Es iesaku šeit daudz naudu neturēt, vai nu viņu atprečot caur iekšējo naudu, vai nu izvadīt uz kādu no jūsu kartēm, kas jums ir piemērotākie, ja? Vai nu USDT, vai nu uz rubļiem, un tad pārvērst uz eiro un dolāru, kas jums kuram interesē. Ja? Tātad šeit mēs redzam kopējās balances, ja? Un tātad varam šeit izvadīt naudu, tātad obligācijas, skatoties vienmēr, kad vadat kādam savam partnerim naudu, lai būtu precīzi šis te usernames. Pat vislabāk būtu, ja jūs viņu nokopētu, viņu var nokopēt jūsu kabinetā un aizsūtīt. Ja. Šeit ierakstam summu un atcerieties, pie reģistrācijas jūs izveidojat divas paroles. Parasto paroli, ar ko jūs nākat kabinetā, un finansu paroli. Tātad pie visām naudas operācijām jums būs nepieciešama finansu parole. Tas ir jūsu drošībai, ja arī kāds ienāk pēkšņi jūsu kabinetā, viņš noteikti netiks pie jūsu naudas līdzekļiem tik vienkārši klāt, jo paroles atšķirsies. Ja. Lūk tā, šeit jūs varat redzēt arī tātad pašu mārketingu, abas platformas, gan Profitboxu, gan Bomboxu. Ieejot šeit, jūs redzat, cik galdos jūs atrodaties, kādos līmeņos. Jūs te šinī noteikti redzēsiet, ja jums būs kāds jauns partneris, jums viņš būs jāieliek sistēmā. Ja jums būs kāds klons,
Jums viņš būs jāieliek sistēmā. Tam sekojat ļoti līdzi. Savādāk pretējā gadījumā cilvēks, kurš šeit stāv, viņš nepiedalās mārketingā, tikmēr, kamēr viņš nav ielikt sistēmā. Viņš zaudē naudu un arī jūs zaudējat naudu. Ja? Tātad, ja mēs paskatāmies otru platformu, otra platforma ir mazliet savādāk. Šeit mēs varam pirkt pilnīgi jebko, sākt ar jebkuru galdu. Savukārt, pirmajā mēs sākam ar pirmo, un tikai tad, kad mēs esam nopirkuši pirmajā, mēs ejam uz otro un tad uz trešo. Šeit jūs varat atrasties jebkuros, pilnīgi visos galdos, pilnīgi visos līmeņos. Kā jums sirds vēlās? Ja? Lūk, tātad, šeit mēs redzam mūsu struktūru, mēs redzam visus tātad, lietot vārdus, mēs redzam, vai viņi ir aktīvi vai neaktīvi, redzam datus, lai mēs varam sazināties, redzam, kāds cilvēks ir ienācis sistēmā. Un tādā veidā, izejot cauri, mēs pilnīgi visus viņus varam arī atrast un sameklēt. Ja? Šeit vēl ir tāda lieta ļoti interesanta, kā varat piedalīties izlozēs, gan ar savu komandu, gan kopējā, vai apskatīties, uz ko iet izloze, cik ir dalības maksa, un vai mazums varbūt jūs varat arī tātad šo to vinnēt. Visiem iesaku, kad jūs noreģistrējaties, noteikti ienākat šeit un ieliekat sev fotogrāfiju. Visār tā to ir ielikt no telegramma, jo tur jau saspiesta fotogrāfija. Ieliekat parasto, tad visdrīzākajā gadījumā viņa būs jāapgriež, lai nebūtu pa liela. Tātad šeit vēl var iziet cauri visām sadaļām, te var visas prezentācijas nolādēt, apskatīties atsauksmes un, protams, iziet un ienākt kabinetā. Tagad tātad parādīšu, kā tad izskatās šis botu. Botu vajag noteikti izmantot, ja, jo tas ļoti atvieglo jūsu darbību. Jūs redzat pilnīgi katru soli, kas jums ienāk, kādi bonusi, kādi partneri, no kādiem līmeņiem jūs pāriet uz kādiem līmeņiem. Tātad vienmēr šeit apakšā pirmais, kas jums ir jāizdara pēc reģistrācijas, ir pievienoties profit boxa botam. Tad, kad mēs viņu nospiežam, mūs tā tad piedāvā ieiet iekšā, ja, un redzat, šeit ir šāds te zila emblēmiņa viņam, ja, un te arī rakstās Profit Box Bot. Tas ir galvenais mūsu darbā, lai mēs redzētu visu, kas šeit notiek. Tad, kad mēs nospiežam startu, ja, mums parādās tātad kabineta visa, viss, kas ir redzams tieši botā. Caur kabinetu jūs varat šeit tātad ieiet savā kabinetā, vienmēr pat taisno no telegramma. Šeit jūs varat paņemt savu silku, tātad reģistrācijas, parasto saiti, to, kas jums ir arī kabinetā, un šeit jūs varat paņemt, tas jums ir dāvanā pie reģistrācijas, tātad botu, kurš arī jūs varat sūtīt jebkuram draugam šo informāciju, un ja viņš arī izdomās reģistrēties, jūs viņu uzreiz šeit redzēsiet, kā jūsu, tātad jau datu bāzē ienākušu cilvēku vai jūsu partneri, ja viņš būs veicis reģistrāciju līdz galam. Šeit jūs varat izvēlēties, kuros kanālos jūs gribat būt. Noteikti iesaku būt tātad šeit te bonusu kanālā. Arī tātad ir mums grupas tātad kanāls un ir tātad pats profitboxa kanāls, kur ir visa informācija, visa stratēģijas. Šeit ir atsauksmes. Šeit ir mums arī tātad Baltijas grupas kanāls. Ja. Tā kā droši visam iztaigāja cauri, šeit ir prezentācijas un skola. Skola ir vairāk tiem, kas nezin, kas ir matrica, kā strādā matricu mārketings, var droši ietiekšā paklausīties, paskatīties, ja rodās jautājumi, noteikti sazinieties ar savu sponsoru. Šeit jūs redzēsiet pilnīgi visu, kas notiek. Visus bonusus, visu, kas ir tātad pārgājis, no kā jūs saņemat tātad referālos, tātad pār jūsu partneriem, kas ir aizgājuši līdz tajiem līmeņiem, kur marketing plāns paredz. Šeit jūs redzat arī bonus, ko jūs saņemat pats konkrētajos līmeņos. Tātad jūs redzat cilvēkus, kas jums ir piereģistrējušies uzreiz, ja? Un tādā veidā jūs sekojat visam līdzi. Ja notiek kaut kāda naudas pārskaitījuma, ieskaitījuma, viss šeit tiek atspoguļots jūsu botā. Tā kā tā ir tāda neatņemama darba sastāvdaļa. Nu, tas būtu ļoti īsi, lai jūs varētu tātad saprast, ja, kā tas izskatās, un sākt tātad
darboties tieši šajā projektā. Ja? Nu, ko es varu pateikt? Projekts ir ļoti interesants, ļoti dinamisks. Ja? Es šajā projektā esmu no 22. aprīļa. Tas ir mans personīgais rezultāts, tas ir rubļos, ja? Bet ja mēs rēķinām eiro, tas ir arī ļoti labs skaitlis, jo es dotā momentā praktiski strādāju ar šo projektu. Ja? Un tikai internetā, un teikšu jums atklāti, miļie cilvēki, es fabrikā strādājot smagu fizisku darbu, tik daudz nopelnīt šādā laikā nevarēju. Tā kā jā, katram sava izvēle, katrs izvēlās, cik viņš grib ilgi darboties katru dienu, vai vienreiz nedēļā, vai divreiz nedēļā, cik viņš grib nopelnīt, uz kādu mērķi viņš iet, bet to, ka šeit var ļoti labi nopelnīt, tas ir viennozīmīgi, bet ir mazliet, tātad jāpanāk uz Zoomiem, jāpaskatās, jāpatrenējās un jāsaprot galvenais marketing plāns. Lai jums jauka diena un uz satikšanos nākošajās reizēs.